Здравствуйте! Здравствуйте! Сегодня мы будем кушать. Конфетки. Чао! Чао! Ты ли это? Kāda ir zaudējuma par šodien esmu atpakaļ? Krievu. Jā. Nu, vienīgais tas, ka trīs no pakām jau ir attaisīts, jo Nikolas nevar ainocēsties. Jā. Nu, šī vienā no pakām. Trapās. Ir vispār tikai trīs komplekts palikt. Tur arī ir tieši tev. Bet, nu, neko. Tāpat mēs varam izmēģināt un tāpat parādīt, kas tie ir par zaudējumiem. Tāpat sākam. Halva glazirovnaya šokoladnoj glazūry. Garšo halvu. Nē, man garšo, bet nevis nekā. Man ir kaut kāda līpa. Nē, šeit nekā. Viņa nav negaršīga galva. Viņa nav negaršīga, bet garšīga, bet es piektu, bet nekā. Tā ir vēl peanut butter halva. Arī jā. Vēlēj. Tikā peanut butter halva. Es saku peanut butter halva. Nē, ļoti labi. Jā. Halva kā halva. Gan zdrēs. Pagaidi. Krupskoj? Našnost jaši mriška na Sibiri. Saprotu, cilvēks Sibiri, jā? Vajag braukt tā vēl. To viņš būs arī jau smiekšanīgi. Nē. Vieglākš. Jā, iepako viņu ļoti mīlīgi. Nē, šitas ir lācīts. Vafle. Nekas nebūs kaut kas īvāk, ko tu vēl. Nē, viņa ir vafle, bet tas var kas iekšā papildījumu. Tā kā riekti kaut kas. Riekstiem kaut kas. Riekstiem stabili. Bet tavs dzīvējums nav baigi patīkams. Zīmējums? Ko? Zīmējums? Kāds zīmējums? Šis zīmējums nav baigi ugaršīgais. Es teicu dīvaini. Jā. Čūs. Ņem vāveriņus. Mēs iztāsts izmantas iepakojums iztāsts. Kā no? Sēdējais, kā mūsu vāverītē. Bēločka. Babievska. Izlasīts. Patru burtu man ir jāiet. Babajevskaja. Bēločka. Ko tas nozīmē? Adolfo. Skatījies. Krievi nav parūpējušies par paciņu izturību. Vienkārši viss atplīs, pusplīs un pirst pāp apakšu ārā. Tu ir candy shop. Kusni! Oj, očim kusnei konfetečka. Pagaidu, kas es to kumīgs vada? Nu, jā. Tā kā no mietu šobrīd te. Bāc, bet pirmā garša bija citādākā nekā, ka tu viņu apēdi. Negaršo. Pēc plastelīna. Jā, pēc plastelīna ar feirī bija šī klāt. O, man gribas. Šitās ir apēstas visvairāk, tāpēc tu varētu domāt, ka viņas ir visgaršīgākās un tikai trīs kolpētas. Saucās ar Jona.
sēdžu tādu kaļona šokolādītes parasti bija vilcienā. Tāpēc. Nē, laimai ir šitādas, nē, šitādas, te bēbīti šokolādītes. Nē. Jā. Tas nav laimai, tās arī ir ar Jonas. Tētis mums vada Jonas. Kas tas? Jona, nu māsas meitenē vārds vai kaut kas tāds ir. Jūs ievērējat, visi šokolādes ir, nu kā, komplekts ir šokolādes batonī. Visi. Jā. Nu šo pēc lācīšu konfekts. Pilnī. Pilnībā pēc lācīšu konfekts. Jā. Ko? Pēc kāšu dīvoju, bišķiņ. Tā nav nekāda ļona, tas ir vēl šitais te. Lācītis. Kur bija lācītis? Kā sauc lācītis? Kur jau bija? Tur nav miška. Miška! Nu, tur miška ir lācis krievis. Nu, jā, miška. Ne, zini to te? Kā bija? Māšai medveģi. Māšai medveģi. Medveģi ir lācis. Māša! Māša jau nebija lācis. Medveģi bija lācis. Māša. Maskovskie konfeti. Tur kaut ko dīvai pēdī. Sarad to pats, kur viņai priekš vispār. Kas tā var pats? Znamiņīši. Ko ļoti dīvai parādīšu. Rekur ir. Rekur. Ogņī Moskvī. Maskavas uguņi. Šitas te mazais zīmējums iztās pēc Svetbankas kaut kādu šitā. Līdz ir. Atkal ir šit. O, Batvīčāri. Mums izlādējās kamera, tāpēc mums bija nedaudz pauzīt no saldumiem. Mm-hmm. Bet jā, mēs palikām pie šitā te... Kā viņa sauc? Agņi Moskva. Nē, Moskvī. Mums ar citu mēs noskaidrojām, ka tas zilais lācītis, ne, baltais lācītis tomēr nebija lācītis Sibīrijā, bet tas bija lācītis Ziemeļos. Es jau teicu, ka man krievlodi nav laba. Bet jā, šis bija diezgan garšīgs, vai ne? Vafelīte ar tādu. Jā. Kaut kādu riekstu pildījumu vai kaut ko tādu. Tā kā. Būt, nu, pēdējo. Ņem parādu pēdējo. Izlasi. Maska. Maska. Maska, jā. Ā, jā, tā ir saucās maska. Konfeti. Kas te rakstīts ir? Krāsnī. Nekā šo laimu maskas. Kaut kā dzēbu. Kāpēc krāsnī oktjābra? Grāznie ķabri. Čo tu candy shop? Tā, es izķēršu tādā ar masku kaut kādu iekšu. Atkal. Candy shop. Es tā esmu varā. Nu, atkal iekšā ir šokolāde. Kā šokolādes batonīčs pagaidu. Es esmu. Tas. Atkal ir iekšu pildījums kaut kā. Bet kā šīs? Što vairs ne tā kā ir? Nu, ko tā šupā. Lai stīdum feit? Nē, lai es maska nekašu. Lai mēr maska? Kāds tavs kopējais vērtējums par šiem krievu saldumiem? Man ir labāk ar šo, jā. Mums ir tornīts uztaisīt, skatieties. Karlīnas tornīts no visiem saldumiem. Uzreiz var saprast, ka viss bija šokolādē. Viss bija šokolādē un ar riekstu pildījumu. Viss bija īsmā, jā, ar riekstiem. Pilnībā viss ir riekstiem. Jā. Un vafeles bija daudz. Cik vafeles bija? Trīs. Divos vai trīs. Trīs, man liekas, bet bija vafeles, jā. Līgi. Bet tā diezgan garšīgi izmotā vāvrīt, kas garšoja vienkārši pēc feirī. Nē, bet kā tāds pēc plastelīna? Pēc plastelīna ar persilšu to šķidro līdzekli.
zilajā krāsā. Pat tik precīzi. Nu, vot tā. Bet jā, diezgan garšīgi kaļi. Šķerīgs iepriekšējos... 5 mēnešus. Jā, mēs iepriekšējo igauņu saldumos teicām, ka jo kaimiņi tuvāk, jo saldumi ir garšīgāk. Tā kā šitie saldumi arī bija diezgan garšīgi. Mēs teicām. Mēs teicām igauņu saldumu video. Tas bija jūs mīļākais igauņus. Droši vien tā Aļonkanē vai Aļona, kas garšē pēc lācīša. Man arī garšē tā Aļona. A, kas tev visvairāk negaršoja? Tā vāverīte ir diezgan negaršīgs, jā. Nē. Labi, līdz nākamajai reizei. Čau!